Jaunums no Bosch. Čau visiem! Bet pirms es pakoju vaļā, ieliec laiku šim video, paraksties uz kanālu, uztaisi savu iemīļoto dzērienu, iekārtojies krēslā ērtāk, un mēs sākam. Jāsaka, ka zināmā mērā pārsteigums visiem Bosch faniem, ka uzņēmums savā sortimentā ir iekļāvis šāda tipa instrumentu. Taisam vaļā un apskatāmies tad, kas tas ir. Jauns zāģa modelis no Bosch. GKS 18V 57 2GX. Iespējams, ka vairumā Bosch instrumentu lietotāji bija pamanījuši, kad ļoti nesen, ja nemaldos pagājušo gadu, Bosch izlaida šādu te akumulātora cirkulāro zāģi ar numuru GKS 18V 57 2 un GKS 18V 57 2L, restīvi šādi paši zāģi, tikai paredzēti tiem, kas strādā ar labo roku vai ar kreiso roku. Identiski zāģi, atšķirība bija tikai puses, ar kuru meistaram ir ērtāk strādāt. Savukārt šis ir ļoti līdzīgs šiem te modeļiem, tikai nosaukumā ir klāt divi burti GX. Ko nozīmē G? Bosch gadījumā visi cirkulārie zāģi, kuriem klāt ir burts G, nozīmē, ka instruments ir paredzēts darbam ar vadlineālu. Ko nozīmē šis X-iņš? Drīzumā tu to uzzināsi. Kā redzējāt, bija arī otra kaste. Ko mēs šeit redzam? Bosch savā instrumentu klāstā ir ieviesis cirkulāro zāģi šķērzāģēšanai, vai kā tautā viņu sauc par namdara lineālu. Apskatīsim visu sīkāk, arī kaut ko pazāģēsim. Un izskatās tas šādi. Kā arī tikpat ērti noņemās nost. Zāģim diska diametrs ir 165 mm, zāģa svars bez akumulātora ir 3,4 kg. Maksimālais apgriezienu skaits tukšgaitā ir līdz 5000 apgriezieniem. Zāģēšanas dziļums bez vadlineālu ir 57 mm, savukārt darbā ar vadlineālu aptuveni 52 mm. Zāģis darbojas gan ar vecās paaudzes 18 voltu Bosch litiju-ionu akumulatoriem, gan ar jaunās paaudzes Procore litiju-ionu akumulatoriem. Kā jau mūsdienīgam akumulātoru instrumentam pienākas, zāģis ir aprīkots ar konstanto elektroniku un soft start. Maksimālais zāģēšanas leņķis ir 50 grādi. Lai to izdarītu, ir jāatlaiž skrūvis, kas ir instrumenta abās pusēs, tikai tad mēs varam šo zāģi sagāzt vajadzīgajā leņķī. Kas vēl ir būtiski, veicot zāģa sagāšanu, var just, kad ir tādas kā fiksācijas jau uz konkrētajiem leņķiem. 22,5 grādi, 30 grādi, 45 grādi. Var just, kad viņš automātiski jums palīdz nofiksēt leņķos, kurus namdari ikdienā izmanto visvairāk. Ir arī 90 grādu leņķa kalibrācijas skrūve, kura regulējās ar seškanti pēdai no otras puses. Šādi var strādāt ar instrumentu bez putekļu sūcēja, bet, ja jūs plānojat pievienot savam instrumentam putekļu sūcēju, jūs šo putekļu izvadu pagriežat, var dzirdēt tādu kā klikšķi, pavalkat viņu uz āru un vēlreiz pagriežat atpakaļ, tādējādi viņu nofiksējot un var izmantot darbā ar putekļu sūcēju. Un kā redzat, šeit divi atvērumi, kas ir paredzēti darbam ar Bosch standarta putekļu sūcēju. Restīvi, ievietojot šo sūkšanas trubu, viņa nofiksējās ar sarkanām tādām austiņām, un tādējādi šis te putekļu sūcējs ļoti stingri turās instrumentā un darba procesā jums nav jābaidās, kad atvienosies šī te truba. Ja jums nevajag, pagriežam, iestumjam iekšā un šādi viņu nofiksējam atpakaļ. Putekļa izvadas savienojums pašā instrumentā ir grozāms.
Jāsaka, ka viens no retajiem zāģiem, kuriem viņš grozās un fiksējās ļoti stingri, tādējādi jums nav jābaidās, ka zāģēšanas procesā jums tā puteksūcēja caurule lieksies uz leju un būs grūtāka zāģēšana. Nu, un ja, piemēram, jūs uzskatāt, ka jums viss šis mezgls nav vajadzīgs, pagriežot viņu līdz akumulātoram, jums ir iespēja viņu noņemt nost un tādējādi zāģēt bez. Bet, manuprāt, labāk ir zāģēt tad, kad viņš ir uzlikts, kaut vai pašā zāģēšanas procesā, jums ir iespējams šo skaidu izmešanu novirzīt uz sānu. Instrumenta priekšpusē nāk tāds dekoratīvs vāciņš, kuru noņemot, jums ir iespēja uzlikt kā papildus aksesuāru instrumenta uzkabināšanas āķi. Jaunajā zāģī Bosch ir padomājis arī par operatora drošību. Lai veicot zāģējumus, jums nevajadzētu šo te diska aizsargu celt augšā ar roku, ja, kā tas ir vairumā cirkulāro zāģi, tad Bosch arī ir izstrādājis šeit tādu kā mēlīti, kuru nospiežot, jums ir ērti pacelt šo te diska aizsargu. Tādējādi arī sevi pasargājot no iespējamām traumām. Priekšpusē ir vēl viens rokturs, kas jums palīdz daudz drošāk vadīt šo te instrumentu zāģēšanas procesā, kā arī ar īkšķi ir ļoti ērti aizsniegt šo te slēdzi, kas atbrīvo disku no šī te aizsarga. Un tagad lietas, kas ir jauninājumi industrijā tieši šāda tipa zāģim. Vispirms var redzēt, šeit augšpusē ir sarkans slēdzis, kuru nospiežot un paturot, jums ir iespēja pacelt zāģi jums vajadzīgā augstumā. Palaižam slēdzi vaļā, zāģis nofiksējās. Instrumenta aizmugurē ir skala, kurā jūs varat redzēt jūsu iestatīto zāģēšanas dziļumu. Kā redzat, dziļuma iestatījumā ir divas bultiņas, viena sarkanā, viena baltā krāsā. Sarkanā atzīme jums parāda zāģēšanas dziļumu bez vadlineāla, savukārt baltā atzīme jums parāda zāģēšanas dziļumu ar vadlineālu. Tādējādi jums ir divas iespējas. Jūs ieregulējat sev vajadzīgo dziļumu un veicat zāģēšanu. Otra iespēja, izmantojot parasto lineālu, jūs varat sākt zāģēšanu ar iegremdēšanas funkciju no materiāla vidus. Vai nu nolaižat zāģi līdz pašai lejai un turpinat zāģēšanu, vai arī palaižat līdz jums vajadzīgajam dziļumam un turpinat zāģēšanu. Uz zāģa korpusa ir vadības pults un zāģim ir 4 ātrumi. 1, 2, 3 un eko. Eko režīmā instruments ir izreikinājis minimālo diska griešanās ātrumu, lai jūs varētu pabeigt savu iesākto darbu. Piemēram, jūs esat aizmirsis darbnīcā akumulātoru lādētāju. Akumulātora uzlādes līmenis iet uz beigām, darbu jūs gribat pabeigt, un jums ir liela iespēja šo darbu izdarīt, ieslēdzot instrumentu eko režīmā. Zāģēšanu jūs varat turpināt, bet, protams, daudz lēnāk. Parādīšu, kā tas izskatās. Vispirms ieslēgšu 3. ātrumu. Un tagad eko režīms. Jaudas un apgrieziena ātruma, zelta vidusceļš. Noteikti, ka pamanījāt arī uz šī vadības bloka vēl vienu slēdzi ar nosaukumu SC Mode. Režīms izslēgts, režīms ieslēgts. Šī funkcija ir absolūts jaunums tirgū vispār šāda tipa zāģiem. Atkarībā no veicamā uzdevuma jums ir iespēja šo te funkciju vai nu aktivizēt, vai arī deaktivizēt. Parādīšu, kā šī funkcija strādā. Vispirms ieslēgšu viņu, uzliku zāģēšanu 90 grādos un pievēršat uzmanību rokai. Šobrīd es ieslēdzu šo te slēdzi, lai varētu piespiest zāģa ieslēgšanu un sāku zāģēt. Kā redzat, slēdzis ir nospiests. Un uz displeja mirgo on poga, kas parāda, ka šī funkcija jums ir aktīva, bet, kā redzat, slēdzis
man ir nospiests. Palaižam vaļā, pārstāj mirgot un varam turpināt zāģēt. Absolūti unikāla funkcija, kas ļauj meistaram daudz ērtāk strādāt. Nereti šos te zāģus izmanto namdari, piemēram, darbā uz jumtiem, lai piezāģētu dažādas jumta konstrukcijas. Un nereti gadās tā, ka meistaram ir jābūt tādā vietā, kur varbūt līdz galam nav iespējams 100% kontrolēt šo te instrumentu. Un tam ir paredzēta šī te jaunā funkcija. Tajā brīdī, kad jūs noliekat, piemēram, uz konstrukcijas šo te lineālu, atspiežat pret jums izvēlēto leņķi, sākat zāģēt, un tajā brīdī, kad zāģis iziet cauri materiālam, restīvi viņš beidz šo te zāģēšanu, šī funkcija automātiski atslēdz zāģi, tādējādi padarot šo zāģēšanas procesu šādās situācijās daudz drošāku. Ja es turpinu šo stāstu par zāģa drošības aprīkojumu, tad šis instruments ir aprīkots arī ar kickback funkciju. Jāsaka, ka šī funkcija ir pamatiestādījumos, un viņu ieslēgt vai atslēgt nav iespējams. Viņa visu laiku ir aktīva. Kickback funkcija pasargā operatoru no savainojumiem, kā arī pasargā vadlineālu no viņas sabojāšanas. Tajos zāģēšanas brīžos, kad, veicot garanzāģēšanu, piemēram, jums zāģis izlec ārā no sliedes. Ar kickback funkciju viņš uzreiz apstājas. Kā jau instrumenta nosaukumā varat nosprast, kad šis instruments ir paredzēts darbam ne tikai ar Bosch FSN X sērijas lineāliem, kas ir šie te, kas paredzēti ir šķērzāģēšanai, bet G-burts norāda to, ka instruments ir paredzēts darbam arī ar Bosch vadlineālu sistēmu. Un ar šiem lineāliem jūs varat veikt garanzāģēšanu vai arī zāģēšanu ar iegremdēšanas funkciju. Šeit uz instrumenta pēdas mēs varam redzēt divu krāsu atzīmes. Ir šaura vertikāla tumši zilas krāsas atzīme un blakus ir platāka gaiši zaļas krāsas atzīme. Tas nozīmē, ka instruments ir saderīgs arī ar Festool vadlineālu sistēmu. Kā arī ar Metabo un Makitas sliedēm. Šie Bosch vadlineāli, kas būs paredzēti šķērzāģēšanai, būs pieejami 3 garumos – 300, 440 un 740 mm. Iespējamā regulācija zāģēšanai leņķos 440 un 740 lineālam ir no 60 līdz 60 grādiem, savukārt 300 mm lineālam no -45 līdz +60 grādiem. Un tie, kas varbūt nav redzējuši šos lineālus, īsumā varu izstāstīt viņu darbības principu. Šeit kreisajā pusē ir mērskala, uz kuras ir parādīti leņķi, kādā jūs vēlaties zāģēt. Atskrūvējot šo te slēdzi, jums ir iespēja pārbīdīt šo atduri jums izvēlētajā leņķī. Ja mēs uzliekam, piemēram, 0 grādi, piefiksējam, tad otrā pusē mēs redzam, kad šeit ir 2 atduris, kas atdurās pret zāģējumu materiālu, un tādējādi viņas ir šobrīd paralēli viena otrai. Tajā brīdī, ja mēs izvēlamies zāģēt, piemēram, 45 grādos, uzliekam, piefiksējam, un otrā pusē jau redzam, kad šīs te atduras jau ir nostājušās leņķī viena attiecībā pret otru. Un noliekot pret materiālu, jūs jau iegūstat precīzi zāģējums 45 grādos. Ērtākam darbam grūti aizsniedzamās vietās šie lineāli ir aprīkoti ar gumiju, kas šo lineālu pēc zāģēšanas atvelk atpakaļ. Līdz ar to ir ērti zāģēt arī ar vienu roku. Protams, lai to darītu, ir jābūt gan iemaņām, gan arī spēkam, jo zāģis ar lineālu kopā sver jau gandrīz 5 kg bez akumulātora. Zāģējums var veikt arī izmantojot paralēlo vadotni. Jauns nebijis produkts Bosch sortimentā tirdzniecībā būs pieejams no šī gada rudens.